Dienas personība ar Veltu Puriņu kanālā Rīga TV 24. Es domāju, ka tas ir pilnīgi pašsaprotami, ka valsts valoda ir jāprot visiem un ka valsts valoda ir apmācība valoda skolās, bērnu dārzos, augstskolās. Varbūt izņēmumi no šīs pašsaprotamības, bet tas, ka pamatā ir jāmācās valsts valodā, tas ir skaidrs. Un tas izriet no satversmes 4. Panta, kur ir noteikts, ka valsts valoda Latvijā ir latviešu valoda. Cita starpā tas izriet arī no satversmes noteikuma par to, ka deputātu zvērestāji noteikts, ka deputātam ir jāiestājās par latviešu valodu. Tas izriet arī no tā, ka faktiski visās Eiropas valstīs apmācības valoda pamatā ir savas valsts valoda. Un es domāju, ka Latvijā līdz šim šis izņēmums, kas ir bijis no padomu laika, tas ir savu laiku pārdzīvojis. Mēs varam redzēt, ka tas noved pie sabiedrības šķelšanas. Un es domāju, ka mums ir pienācis laiks šo šķeļošo līdzšinējo politiku aizstāt ar vienojošu, integrējošu politiku. Tas nozīmē, visi mācās valsts valodā un, protams, savu dzimto valodu. To var mācīties kā priekšmetu arī valsts skolās vai atsevišķi, katrā ziņā tas ir arī atbalstāms. Bet pamatā valsts valoda ir vienojošs elements Latvijas tautai. Tas būtībā ir padomu koloniālismu palieka, kuru ir laiks arī likvidēt. Pamazām tas arī notiks, un es domāju, ka tur tas, ka mēs faktiski ar to iekļausamies Eiropas Savienības valstu saimē, kur visur valsts valoda ir apmācīta. Latgaliešu valoda nevar pielīdzināt svešvalodai. Latgaliešu valoda ir, tas status ir noteikts valodas likumā, un tas ir latgaliešu valoda ir latviešu valodas paveids. Līdz ar to arī aizsardzība, latgaliešu valodas aizsardzība ir ietverta satversmē, kur ir runa par valsts valodu, un ja mēs runājam par valsts valodas satversmi un likumā, tur ir ieskaitīta arī iekšā latgaliešu valoda. Dienas personība ar Veltu Puriņu kanālā Rīga TV 24.